Izzini sajūti, radi un rādi, kas ir koku dabā. Šāds aicinājums nu pat dabas draugus pulcināja Kalsnavas arborētumā uz sajūtām bagātu izziņas festivālu. Šis vairāk tikai sajūtu pasākums, noskaņu pasākums. Un tas ir tas, ka mēs cenšamies, lai cilvēki spētu atnākt, atpūsties, relaksēties te teritorijā, sajust, sataustīt, pačamdīt, pagaršot. Sasmaržot, un tas viss šeit ir iespējams, un ar vienu, kā cenšamies cilvēkiem parādīt, ka ir jāatgriežās pie dabas, ko jau arī īstenībā viņi dara. Pašlaik esam tikai otrajā stendā un izklausās pēc zinātniskās fantastikas, un kā paši strādājam ar augiem, bet ir ļoti interesanti, ko dara citu cilvēku un dara pilnīgi citādi, un nu, pilnīgi kaut ko tādu, kas liekas ļoti neticami un ik pa laikam atgādina, ka tas ir tik ļoti vienkārši. Jūs šobrīd atklājat visus savus talanta noslēpumus. Nav bail, ka būs konkurence un tad katrs sev mājās to visu pratīs darināt. Ļoti labi, vai viss tā dar. Jā. Tad vismaz mēs nebūs mums jāskums par to, ka lielas dabas bagātības aiziet postā. Un ka viņas samaļ šķeldā un sapūst un ļoti labi. Jo tas ir cilvēku priekam un veselībai, un es domāju, ka tas lieta nodara. Kā atklāja meistars Zigmunds ideja paklājaušanai, viņa radusies domājot par dabas resursu maksimālu saudzēšanu un taupīšanu. Šo daļu mēs paņemam sotai, izmantojam šo, un šī daļa mums paliek pāri. Un jā, uz Jāņiem, kad ir mums saustā, ka mums ir viss tikai enerģētisks un stiprs un uzmundrinot. Un tie augi arī šie ir enerģētiski. Un kur tad viņus likt? Un tā ideja, tā doma bija, kur viņus likt, viņus vajag kaut kā izmantot tai pašai pirtī. Un tā mēs viņus, no viņiem varam tos paklājus saust. Liela interese jaušama par mākslinieces Danutes Vēzes unikālajām kokarotām, kā arī meistara Ritvara Toča stāstījumu par sentēviem tik zināmo, taču mūsdienās piemirsto koku vilnas darināšanu un to asnieciskajām īpašībām. Līdztekus tam šoreiz Ritvars klātesošos cienā arī ar pašdarinātu zīļu kafiju. Cilvēki jau agrāk dzēra tādus dzērienus ikdienā, jā, bet nu, daudz jau pat nezina, ka no skaistām zīlītēm var dabūt skaistu dzērienus. Teiksim, nu, var gatavot arī kvasu zīļu, jā, zīļu, alu taisu. Jā. Kā jūs atklājāt to lietu? Tas ir nu, tā kā atkal senās receptes meklētas? Tas nekas sens nav tur pārsvarā, bet nu, ikdienā, teiksim, ja taisiet to visu, arī nu, izmantojat dabīgus ieraugus to pašu zīļu, no zīļu kafijas. Jā. Izmanto, kā arī ieraugu taisiet to kvasu, teiksim, savārot ievārījumā, teiksim, nu, iznāk arī šokolāde garšīga, jo tas nekas tur grūts nav it kā, jā, bet nu, es domāju, ka ļoti veselīga ēdiena sanāk. Tepat līdzās bērza tās samatniecības noslēpumos ļaujot arī pašam pagatavot kādu darinājumu, dalās meisteri Kaspars un Madara Zvirbuļi. Bērza tās ir atmirušie korķaudi. Īstā mīza, pa kuru iet kokam pārtikas vielas un tā tālāk, ir zem bērza tās. Tā kā, ja noņem pareizi bērza tās, bērza paliek dzīvot. Bet mēs to daram gateros vai cirsmās, nu, kā Elis ir tas, kur paredzēts cirst. Un tās ir pagaidām ražošanā ir atkrituma produkts. Mēs paņemam atkritumus, var teikt, un uztaisam kaut ko smuku. Koku izziņas festivāls arborētumā interesentus pulcēja jau otro reizi. Līdztekus tam te notiek daudz un dažādi kultūras un izglītojošie pasākumi, kas arborētuma vārdam liek izskanēt tālo aiz novada robežām. Pamat ideja arborētumam ir koki, krūmi un šī te kolekcija, bet lai tā kolekcija būtu atpazīstama arī sabiedrībā un cilvēkiem rastos interesi par to, ko mēs šeit daram un ar ko nodarbojamies, tad arī tiek organizēti šādi te vides izziņas pasākumi un kultūra programmas dažādas pasākumi ietvaros. Mēs tik ļoti daudz izmantojam ikdienā koka produktus, koksnes produktus, ka nu, tie ir visapkārt. Sākot jau no varbūt apģērba, kas mums ir mugurā, un beidzot ar kaut kādiem ikdienišķiem priekšmetiem, kas it kā liekas pašsaprotami, bet katrā kādā niecīgā lietiņā iespējams kaut kas ir no koksnes. Un mēs tikai par to neaizdomājamies, varbūt nezinām, bet tas, es domāju, ir tikai pagaidām, jo mēs nemitīgi izzinām arvien dziļāk un vairāk un plašāk. Un tas arī ir mūsu mēķis nemitīgi izzināt un aicināt izzināt citus, un tā mēs kopīgi augam. Ar katru gadu jau cilvēku atsaucība un interesi par arborētumu palielinās un pieaug, jo to jau mēs jūtam pēc šīs te pasākuma apmeklētības. Jo pasākumus praktiski notiekās gan pavasarī, gan vasarā, gan rudenī, gan arī nu jau ziemā. Tā kā cilvēki brauc un interesējās, un nav jau vairs tā, kad mēs paši
aicinām visu laiku, bet ir cilvēki, kas brauc tieši ar interesi par konkrētām lietām. Es esmu pats šeit pirmo reizi vispār, es nekad nebiju bijusi un vēl neesmu izstaigājusi. Nu, liekas, ka vieta ir ļoti pateicīga un laba tieši priekš šāda pasākuma, jo nu, tās lietas ir pilnīgi dabīgas un īstas, un šeit tas īstums apkārt, un nu, kaut kā liekas, ka uz ielas būtu pilnīgi citādi, nu, nebūtu tas... Nu, tāds kopā, tas, tā sajūta nebūtu tāda kopējā. Jāpiebilst, ka festivāls koku dabā iecerēts kā ikgadējs pasākums, līdzīgi kā atsaucību gūšais raganu slotu saiets. Līdz tik uz tam, arborētumā nepārtraukti tiek domāts arī par kolekciju pilnveidošanu. Šobrīd tuvākā iecere – krāšņu hortenziju stādījumi. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.